Ir sāksies jauna darba nedēļa, un kā allaž, pusastoņos pirmdienas vakarā palūkosimies uz svarīgākajiem un interesantākajiem notikumiem Ventspils pusē aizvadītajās brīdienās. Labvakar! Šogad infrastruktūras attīstības projektiem Ventspils pilsētas doma plāno tērēt 4,48 miljonus eiro. No tiem iela rekonstrukcijai tiks atvēlēt 46 tūkstoši eiro, iekšpagalmiem un stāvlaukumiem 2,5 miljonu eiro. Kādas pagalmas remontēs šogad? Skatieties mūsu nākamajā sižetā. Pašvaldības iestāde komunālā pārvalde, plānojot šī gada darbus, var teikt, ka šis būs iekšpagalmu gads. Ja līdz šim tika būvēts ielas vairākās kārtās, tad gaidot Eiropas finansējumu šogad pašvaldība pievērsīsies iekšpagalmiem. Jau pērnējā gadā atsevišķās vietās Ventspilnieki ir tikuši pie labiekārtojuma. Pagājušajā gadā bija 4 iekškvartāli. Tas saistīts ar to, ka pašvaldības SIA ūdeka piesaistīja Eiropas finansējumu ūdensvadu un kanalizācijas tīkla izbūvei. Un tad, protams, bija, kā jau vienmēr pašvaldība mums iet soli arī, ja kaut ko taisa līdz galam un uztais kārtīgi. Un tad tieši tika pieņemts lēmums, ka nevar, teiksim, tādu izdrākt to tranši atjaunot tīklus, bet jātais iekšvartāls kompleks ir. Ja ūdens saimniecības projektā rakšanas darbi ir paredzēti 1-3 metru platumā, tad pieejot labiekārtojamam kompleksi, tiek uzbūvēta pavisam jauna ietve. Neret arī braucamā daļa un pat atjaunots apgaismojums un rotaļu vai sporta elementi. Tā stegums nomainīts būtu cielā 49. Šai rajonā ieklāt centrālā iebrauktuve. Darbi turpināsies arī šogad. Kā tu šeit rotaļājies? Ir viena maza smilšu kaste, un tas arī viss. Futbols? Basketbols? Spēlēt vienkārši zālē nav vērti. Tā jums patīk, kā te tagad ir? Nu, bet ļoti skaisti. Vajadzēja? Vajadzēja. Bedres bija? Kleinbergs malots. Bedres te bija? Jā, bija. Nu, redziet, kā ir, kur nav taisīt. Kā jums patīk? Ļoti patīk. Patīkam šeit. Bieži esat šajā vietā? Jā, stāgāju pa veikaliem. Kāda ir situācija pārventā ar iekšpagalmiem? Ziniet, kā kurā vietā? Ir vietas, kur vajag remontu, bet pakāpeniski viss mainās. Bruģīts ir basvalds labāk. Nu, protams, bruģīts. Es pa sētnieci strādāju, kur ir bruģīts. Vieglāk tīrīt, viss vieglāk ir. Kāpēc vieglāk tīrīt? Viņš ir līdzenis. Nav tu tās bedres, tad nevar iztīrīt. Jā, grūti ir. Sevišķi, kas sniegs ir. Un kā jums vispār tās sniegotā ziema bija? Vai, grūti. Nācās daudz strādāt? Jā, tā viena nedēļa bija briesmīga. Cik reiz dienā gājā tīrīt? 3. Šogad pašvaldības savus līdzekļus novirzīs vēl 8 iekšpagalmiem. Piemēram, Ugāles ielā 17-19 taps bērnu rotaļu laukums. Kā jums pārvents ielas? Normāli. Nesūcaties? Nē, viss labi tīrs. Ja kādu kvartālu vēl vajadzētu labiekārtot, tad kuru? Ko jaunu? Nezinu. Futbola laukums turnīriem. Vajadzēja šeit labiekārtot. Gan jau būs ar laiku. Vai ir izremontēts sliktākais pagalms? Nevar teikt, ka sliktākais. Te visi tādi. Vai jums ir automašīna? Kā šeit ar stāvlaukumiem? Slikti. Vietas ļoti maz. Kas vēl pietrūkst šajos iekšpagalmos? Bērnu laukumi, smilšu kastes, maziem bērniem, kam bērnu pilsētiņā vēl par agru. Daudz bērnu dzīvo arī inženierielas masīvā, tāpēc rotaļu ierītes tiks uzbūvēts arī kvartālā starp inženieru 73., 75. un 77. namu. Bērnu laukumus būs arī Pēteri ielā 4. Iekšpagalmiem grūtāk piesaistīt Eiropas finansējumu ir, un šogad izsakoties tāds tukšāks gads ir būvniekiem, jo nav Eiropas finansējums nepieejams. Būvnieki tur nevar tā, ka vien gads strādā, vien gads nestrādā, un tad aizbrauc speciālisti prom, firma izjūk, un pēc tam, ka jāsāk atkal strādāt, tad uz kvalitātes rēķina tas ļoti var atsaukties. Šogad tiks izbūvēts iekškvartāls arī Stradiņa ielā 17 un iebrauktuve Stradiņa ielā 8. Savu labiekārtojumu sagaidīs arī Jūras ielas 3. Numuru iedzīvotāji. Bet pagājušo gadu lielu artavu Ventspils ielu izbūvē ieguldīja brīvosta. Pateicoties ostas projektiem, jaunu segumu ieguva vairākas centrālās ielas. Tādas kā Lielais prospekts, Inženieriela un Kroņiela.
Pagājušo gadu labiekārtojums saskaņā ar ūdens saimniecības projektu sasniedz arī Lielā prospekta 70A namu, kur bedres bija īpaši neizbraucamas. Arī celtnieku ielu 6, Pārventā, arī Stradiņa 7. Numuru un jau minēto Embūtes ielu. Svētdien Reņķa dārzā aizritēja pērni iesāktā tradīcija sniegpulksnīšu stādīšanas talka. Šogad talkā piedalījās ap 200 cilvēku, kopumā iestādot ap 750 ziedošu sniegpulksnīšu pudurīšu. Dažiem talciniekiem sniegpulksnīca izdevās iestādīt, izveidojot pat interesantas puķu dobja formas, piemēram, Latvijas kartes formu. Šī tradīcija Ventspilī aizsākusies kā dārznieka Anča Birznieka ideja un turpināsies līdz pat Latvijas simtgadei. Vairāk stāst man kolēģe Gonda Pornice. Ventspilī veidojas pavisam unikāla tradīcija – sniegpulksnīšu stādīšanas talka. Laikā, kad apkārtējais pelēkums ir nomācošs, vecajā tirgotāja Renkes dārzā pulcējās ļaudis, kas no saviem dārziem sanes staudus ar pašiem pirmajiem pavasara ziediņiem. Kā aug tie, kas pagājušajā gadā tik iestādīti? Aug īstenībā ļoti labi. Mēs bišķiņ bažījāmies, jo tā pirmā izvēle mums bija tāda redzamāka vieta, bet viņa ir arī bišķiņ saulaināka un nedaudz sausāka, bet sniegpulkstenīts ir tāds, kuram tomēr vairāk patīk nedaudz ēna un tāda mitrāka vietiņa un tā, bet jūs jau aiziesiet tur paskatīties, tur super tā pļaviņa jau nu tik sāk rādīties, un es domāju, vēl vienas nedēļa vai divas siltas, un tur būs ļoti skaisti, un cilvēki jau gāja un priecājās, var redzēt bērnu meklē, kur viņš ir stādījis. Tie, kam patīk ceļot, ir redzējuši, kāda ir Eiropas dārzs pavasarī. Ar laiku arī Reņķu dārzs Ventspilī pārvērtīsies par baltu kupenu, jo tradīcija šogad pulcēja trīsreiz vairāk dalībnieku kā pērni. Piemēram, Indra ar ģimeni atbraukusi no Rīgas. Sniegpulkstenīšu pašai mājās nav bijis, tāpēc pirms tam apbraukāti seni un pamesti dārzi. Te redzot, cik viņi ir skaisti, varbūt jūs dārzā uzziedēs? Varbūt, ļoti iespējams, jā. Un mēs padalīsimies arī nākošo gadu, un būs tāda iespēja. Kur jūs atradāt pulkstenīšu, teicāt, braucāt meklēt? Apkārtējie dārzi, pamest tādi nostūrīšu vietas, nu tur, kur vairāk viņi aug tādas vietas. Jā. Tas bija patīkams pavasara darbiņš? Jā, protams. Pirmkārt, tad redzat, tas stādiņš ir neliels. Ja? Dārzā parasti viņi jau ja gadiem ir auguši, var atrast pat tādus kārtīgus čemurus uz vienu 20 cm. Ja? Mēs viņus jau šogad no pagājušā gada bišķiņ mācījāmies, mēs viņus rūpīgi, mūsu dārznieki viņus smuki sadalīja. Ja? Tas čemurs viņu tā uzmanīgi laužot nevis aiz lapām, bet to čemuru, ja, tā kā laužot, viņš smuki dalās, ja, un uzmanīgi nekas tur nesaplīst, un pa to nevajag baidīties, tas nav nekas tur slikts tam augam un tā. Un iegūstam to stādiņu, ideāls stāds ir kā šis apmēram, redzat, kādi 4, 3, 4, 5 zvaniņi. Mēs izrakām to velēnu, jo ja velēna ir stingra, viņā grūti iestādīt, ja, un mēs paņēmām smuki nelielu gabalu velēna sārā, atvedām auglīgu augsnīti, nedaudz, ar domu ne par dziļu mēs ieliekam šo te sniegpulkstenīti, pieraušam, galvenais ir ļoti kārtīgi piespiežam, ja, un šo vietiņu aizlīdzinam ciet, nu manuprāt, nekā vienkāršāk. Kas ir vēl tas labums, jau šo stādījumu, piemēram, vēl pēc varbūt gadiem 5, jo mēs atkal varēsim dalīt un nest tālāk. Ja, tātad daba ir tas burvīgums, ka viņi iet plašumā. Ja. Šis ir tas gadījums, kad ideja radusies dārzniekam Ansim, bet pilsēta to spēja pārvērst skaistā tradīcijā. Mēs daudz braukājam kaut kur pārzimēm, vērojam dārzus, lai kaut ko iemācītos, un Anglijā, Holandē un daudz kur citur, nu, tie pārki ir apbrīnojami, ka pavasarī viss ir balts, ja, un man tā ideja nāca prātā, ka kāpēc ne Ventspilī, ja, un kāpēc ne Reņķa dārzā, piemēram, jo, un kāpēc ne cilvēki paši savām rokām, ja, jo tad ir tam cita garša un cita sajūta, es domāju, un tā. Un tad pilsētas dārznieki bija tā ar mieru? Labi, stādam? Protams, jā, Ventspils taiziņā, es domāju, ir unikāla pilsēta, ka tie labas iniciatīvas, pat, kā saka, tie gaidītas un tie, kas reiz izķertas. Starp talciniekiem arī pilsētas mērs ar saviem vietniekiem. Šeit veidoja dobi Latvijas kontūras formā. Katrs dalībnieks saņēma arī pateicības rakstu Raivera Lemberga parakstu. Bērni tika pie baloniem, bet nosalušie pie karstiem pīrādziņiem. Vai jums mājās ir sniegpulkstenīši? Nē. Esat pilsētnieki? Jā. Bet varbūt, ka nākamgad vilksiet cimdus, zābakus un nāksiet stādīt? Gan jau. Skatos, jūs fotografējat, tā tad jā, patīk? Jā, ļoti. Kur ir jūsu mīļākie pavasara ziedi? Man liekas, tie paši sniegpulkstenīši. Vai arī jūs pamat pavasara puķis, ja puķis to pamana mazāk? Mazāk pamana. Bet ja būtu jānosauc kādu pirmie pavasara ziedi, jūs varētu to izdarīt? Sniegpulkstenīši, es vēl tā cits nezinu tā. Padomājat, vēl ir? Īpaši mazliet vēlāk, kas uzdied saistībā varbūt vairāk ar 8. Martu. Tulps. Kuras ir jūsu mīļākās? Sniegpulkstenīši, tā arī ir.
pirmie pavasara vēstneši, līdz ar to forši smuki. Jūs atnesat savus pulkstenīšus? Jā, mēs no laukiem atradām savējos, iestādījām paši savējos. Un kas stādīja laukos pulkstenīšus? Vecmāmiņi, vecmāmiņi? Jo paudžu paudzēs mums nāk visi līdz, tur nav stādīti, viņi paši pa sevīm aug. Tātad katrā latviešu mājā ir pulkstenīši. Es domāju, ka viennozīmīgi vajadzētu būt, jā. Šī tradīcija turpināšoties līdz pat Latvijas simtgadei. Šis parks pārvērtīsies par lielāko sniegpulkstenīšu dārzu Latvijā. Idejas autors uzņēmums Galantis pilsēta arī šogad uzdāvināja vairākus stimtu sniegpulkstenīšu stādu. Un lai arī pavasarī darbi netrūkstot, gandarījums par talku esot liels. Kolektīvu darbinieki gan veda zemi, gan laistīja, gan konsultēja. Ja jūs zinat dārzkopībā, lai visi dārznieki visā pasaulē varētu saprasties, tad mums ir tāda latīņa valoda līdzīgi kā mediķiem, un katram augam ir latīniskais vārds ar domu, lai es, piemēram, varu runāt ar vācieti, man vāciski zināt visus augus būtu diezgan grūti, vai ir angli, vai ir poli, vai ir krievi, un tāpēc ir šī latīņa valoda, un galantus, latīniski galantus nivalis, tas ir sniegpulkstenītis. Interesanti, ka sniegpulkstenīšu trakums pasaulē pulcē dažādu tautību cilvēkus. Pagājušo gadu kāds unikāls stāds izsolē pārdodas par 600 tūkstošiem eiro. Cilvēki selekcionē arvien interesantākas čirnes. Ir čirnes ar, piemēram, tās, viņam tā cepurīte ir, piemēram, dzeltena un kātiņš dzeltens un lapas ar zaļumiem. Un lielākie ziedievi pāris centimetri lieli un Es atradu Holandē vienu audzētavu, viņiem sortimentā ir 430 dažādi sniegpulksteņi. Tas ir kaut kas neticams. Kolekcionārs sniegpulksteņu sugas meklē kalnos Turcijā, Gruzijā, bet dārznieks Ansis novērojas, ka Kurzemē ļoti labprāt audzē pildītos sniegpulksteņus. Vai zilais sniegpulksteņis arī sniegpulksteņis? Nē, tā ir scilla, tā ir zilsniedzīte, viņiem nav nekā kopēja. Un arī, ja mēs zinām, dārzā ir tādi pavisam lieli zvaniņi, tā kā sniegpulksteņi. Tas īstenībā nav sniegpulkstenītis, tā ir pienpulkstenīte, jeb šo leukojumu, cita suga pavisam. Līdz ar pirmā pavasara mēneša iestāšanos pilsētā no ziemas miega pamazām sāk mosties teju 81 tūkstoti sīpolpuķu, kas iestādīts rudenī. Gonda Pūrniec, Edgars Intriksons, Kurzemes televīzija. Ventspils jaunredzinamā pēdējā laikā pedagogu vidū parādās arvien gados jaunāki cilvēki, ar vēlmi dalīties savā zināšanās un pieredzēja dažādās jomās. Nu pat jaunredzinamā sāc darboties vēl kāds jauns pulciņš, kuru vada divi jaunieši. Tā ir audiovizuālās mediju mākslas studija. Pateicoties divu jaunu cilvēku iniciatīvai, kuri vēlējās dalīties savā pieredzi un zināšanās ar jaunās paudzes ventspilniekiem, kopš pagājušās nedēļas Ventspils jaunredzinamā darbojas jauns pulciņš – audiovizuālās mediju mākslas studija. Mārtiņš ir mans kolēģis un Mārtiņš studē Dānijā. Savukārt es strādāju televīzijā Rīgtējo 24. Mums ir kaut kāda pieredze iekrājusies, un tad mēs labprāt esam gatavi dalīties ar savu pieredzi bērns un jauniešu izglītot šajā jomā. Audiovizuālā mediju māksla – tā ir plaša profila programma, kas koncentrējas uz kino vizuālās valodas attīstīšanu, praktiskā ceļā izmantojot kino režiju, kinematogrāfiju un video montāžu. Mēs vairāk tā kā mācīsim kustināt bērniem prātus tā kā tieši video jomā, radīt viņiem jaunas idejas un palīdzēt viņus īstenot kopā ar viņiem kopā un jā, tad Toms. Nu jā, kopīgi mēģināsim kaut kā uztaisīt un iemācīt bērniem jaunas interesantas lietas. Sākotnēji Toms un Mārtiņš plāno iepazīstināt pulziņu apmeklētājs ar mediju mākslas teoriju, taču viņi lieliski saprot, ka bez praktikas šis kurs būtu vienkārši neinteresants. Šī ir tikai mūsu otrā lekcija. Tad mēs tagad mēģināsim vairāk praktisko daļu, tā kā vairāk piekopt. Mēs filmēsim, montēsim, strādāsim ar gaismām un daudz dažādas lietas. Un mēģināsim radīt to, lai tas ir interesanti. Tas ir tā balstīts kā uz mūsu to pieredzi, ka mēs paši zinām, ka ir daudz interesantāk pašiem darboties, kaut ko darīt, lai pēc katras tā kā lekcijas vai pēc divām, trim ir kaut kāds rezultāts, jau ka tu jūti, ka ir kaut kas paveikts, izdarīts un tā. Un tāpēc mēs arī mēģināsim tādu praktisko pieeju vairāk mēģināt tikt cauri tajā visā. Kā zina jaunie pedagogi, pulciņu apmeklētāju vecumam priekšzināšanu līmenim nav nozīmes. Būtībā, ja kāds vēlās nākt, nekādas iepriekšējās zināšanas nav vajadzīgas. Ir tikai jābūt tai zināt, kā arī mācīties to kaut ko. Un, jā, tas ir pats galvenais. Jo nekas šeit nav spiestā kārtā. Un mēs darbojamies visi kopā, tā kā draugi, un mēs tikai dodam padomu ar to būtībā. Vecuma diapazons ir principā nav tik liela nozīme, bet mēs tā kā vairāk no kaut kādiem 14-13 gadiem un uz augšu principā neierobežot. Jā, līdz tā kā
minēts ar augstskolas studentiem, tas ir tātad aptuveni līdz 25 gadi kaut kas tāds. Megi ir viena no tām studentēm, kurai šīs bezmaksas nodarbības palīdzēs arī mācībās. Man vajadzēja tieši skolas sakarā, es studēju Latvijas universitātē, man bija tā kā galdarba ietveros vai jāveido reklāmu savam uzņēmumam, kuras ir praksi. Un tad es tā kā atnācu šeit ar saviem jautājumiem, lai puiši man palīdz, un tad es tā kā arī man piesaistīja tas, kas te notiks līdz šim maijam, un tāpēc es domāju, ka tā kā arī turpināšu nākt, tikai tā kā tālāk nākšu nākt šeit. Pašreizējā iecera ir, ka šī kursa nodarbības ilgs līdz mācību gada beigām, taču Toms un Mārtiņš sola, ka šajā nelielajā laika posmā centīsies sniegt pēc iespējas plašāku ieskatu audiovizuālās mediju mākslas pasaulē. Mēs nedzīvojam šeit Latvijā, pārsvarā Mārtiņš dzīvo Dānijā, es savukārt tagad pusgadu dzīvoju Barcelonā, un mums nav īsti laiks iziet veselu kursu, tāpēc mums tas kurss būs tagad no februāra līdz māja beigām un līdz jūnija sākumam varbūt. Tā kā tāds pilns kurss nebūs, bet mēs mēģināsim tajā mazajā laikā iespējas, cik daudz informācijas varēsim un pēc iespējas vairāk un pēc labākās sirdsapziņas visu izdarīt. Artur Saņģi, Diana Rehinovičs, Inns Žodziņš, Kurzemes televīzija. Savu piekto gada dienu nu pat nosvinēja biedrība Pērļu pasauli, kuru izveidojas talentīgā rokdarbniece Svetlana Kimova. Savā jubilejas reizē Pērļu pasaules dāmas aicināja ciemiņus uz Pārvenes biblioteku, lai parādītu ikvienam, ko šogad laikā izdevies radīt, un vienkārši visiem kopā pavadīt lielisku laiku. Organizācijas Pērļu pasaules sirds un dvēseli ir Svetlana Kimova. Reiz sapratusi, ka ar savām prasmēm radīt pēļu rotu šedarbus jādalās arī ar citiem cilvēkiem, nolēmus Ventspilniecēm pasniegt apmācības. Atsaucās pirmās sievietes, kad darbs jau ritēja pilnā sparā, tika pieņems lēmums dibināt publisku biedrību Pērļu pasauli. Nulatā atzīmē savu piekto gada dienu. Es rakstīju projektu pieteikumus un man piešķīra finansējumu, lai varētu iegādāties materiālus. Piemēram, tagad, 8. martā, izlaidīšu pirmo apmācības grupu, kurām iemācīju profesiju. Tieši tā. Vienas jau ir sākuši izgatavot darbus un palīdzēsim meklēt, kur tos varētu realizēt, lai varētu ar to arī nopelnīt. Ir grūti saskaitīt, cik Svetlana apmācījusi cilvēku šo gadu laikā. Viņa ir pat skolniece aiz Latvijas robežām. Sākumā bija ļoti grūti, jo man vispār nestādījās priekšā, kā tas viss liekās kopā, bet pēc tam, kad aizgāja, tad jau sapratu. Piedalos rekā izstādēs. Tā mēs darbojamies ar bērniem, ar invalīdiem, ar pensionāriem. Svetlans meitīši šuja ar pērlītēm ikonas. Pēc viņas vārdiem, šādas pērlītes var izmantot ne tikai, lai rotātos. Šim materiālim ir plaši pielietojuma loks. Pie mums tikai pēdējos gados ir sākuši uz to raudzīties kā uz mākslas veidu. Un tas būtu līdzvērtīgs, piemēram, zelta rotas lietām, kuras var nesāt sievietes un greznoties ne tikai izdevumās dienās, bet arī ikdienā. Daina Reboka savulaik apgūva pēļošanas prasmes tieši pēļu pasaulē. Tagad viņa jau pat apmāca citas sievietes. Viņas vadība apmācības ik nedēļu notiek Ventspils pensionāra apvienībā Liedeks. Tas ir liels darbs, no daudz kā nākās attiekties. Ja. Nu, tas ir nu, kā jebkurš darbs. Tas ir pilnīgi jauns, kaut kas es dzīvē nekad ar to nebija nodarbojusies. Es ar šo te nodarbu sastapos tīri nejauši. Ejot pa ielu, garam ejot, iegāju pērļotāju pasaulē, un man iepatikās tie darbi, man ieinteresē kaut kā šī lieta. Un tā kaut kā aizgāja, tad es sāku nodarboties, pabeidzu kursus, seminārus, jau būs sertifikāti. Pārsvara taisu savu izdomāto fasonu un to, piemēram, šeit, un man tur ir no, visapkārt ar to tādu. Nu, to es pēdējā dienā uztaisīju. Man tāda vīzija parādījies, ka man tāda veida vajag. Es var ļoti aizraut, viss brīvais laiks aiziet uz to tikai. Nu, ar vārdu sakot, iekrītam tādī, jā. Mājas gan rīzvairs neko nevar padarīt. Sveiki Pērļu pasauli! Piektajā jubilejā bija ieradušies arī Ventspils mākslinieki. Savukārt rokdarbniece ar gandarījumu demonstrēja to, ko viņas ir iemācījušās. Maja galubāja mičtā, nu domāju, šo nā nesušistvietsa. Ja haču atkrīt galeriju tvorčistvā. Mans lielais sapnis ir vēlos atvērt mākslas galeriju Ventspils sievietēm. Taču mēs neesam komerciāli iestāde, tātad mums nav līdzekļu. Mēs arī nevaram atrast telpas, lai būtu pieejama zāle un vieta, kur rīkot ne tikai izstādes, bet arī seminārs un konferences, apmācības, kā nēsāt šādas rotas lietas, kā izgatavot konkrētiem gadījumiem atbilstošas rotas, kādas rotas labāk piestāv kuram. Zināms, ka daudzām sievietēm šis ir grūts laiks, bet rotas palīdz viņām stākt jaunu dzīvi. Artur Saņģis, Tatjana Saksa Gans, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Thank you.
Lukā Ventspilī, teātri Lemā jūras vārti, kopā ar savu grupu uzstājās Moja Brennan. Ķeltu mūzikas žanra pirmā lēdī un slavenās īru grupas Klenet Bals. Ar ko kopā Moja uzstājās Ventspilī un kādu programmu piedāvāja Ventspils publikai, par to mūsu nākamajā stāstā. Aizvadītajā nedēļā bija svētku diena visiem ķeltu mūzikas cienītājiem. Ventspilī bija unikāla iespēja baudīt vienu no šī žanra pazīstamākajām dziedātājām Moju Brennanu. Of course I'll be doing some of my own music. Protams, es šodien piedāvāšu arī savu mūziku. Kopā ar grupu Klanant esam ierakstījuši 18 albumus. Man ir arī 8 solo albumi. Šajā koncertā izskanēs kompilācija no dažādiem ieskaņojumiem. Un, protams, izpildīšu arī visiem labi pazīstamas dziesmas, kas radītas Klanant laikā. Tas ir saprotams, jo kad arī es dodos uz koncertu, vēlos dzirdēt arī tā izpildītāja populārākos sacerējumus. Jau kopš mazotnes Moja savu izpausmi meklējis tieši mūzikā. Esmu mūzikas biznesa apmēram 40 gadu, un 70. Kad bijām vēl jauni, mēs ļāvām mūsu mūzikā ieplūst visam, kas mums apkārt. Un ja jauni cilvēki nodarbojas ar mūziku, viņiem ir interesi par kultūru. Tā taču var veidot skaistu simbiozi. Un tieši tas dara mūsu mūziku interesantu. Mēs gribējām būt daļa no īru kultūras, nevis dzīties pēc slavas un naudas. Tas ir galvenais, visu darīt pakāpeniski, un tad tu būsi mūzikā vienmēr. Moja ir pasaulē pazīstama kā īru ģimenes grupas Klenet, dziedātāja un arfista. Klenet is a family, so we grew up singing together. Klenet, tā ir ģimene. Mēs izaugām ar mūziku kopā. Mans tēvs ir mūziķis, māte mūzikas skolotāja. Mēs piedzimām mazā īrijas ciematiņā Donegolā, kur ir ļoti skaisti dabas skati, un cilvēki saka, ka šo saikni ar dabu cilvēki jūt manā mūzikā. Taču tas ir tādēļ, ka mēs esam lieliski saspēlējušies. Mēs visi mīlam harmoniju un vietu, no kuras mēs nākam. Un, protams, gēlu valoda dara mūsu mūziku vēl noslēpumaināku. Moja ir līdzautora arī oskarotās kinofilmas Titanic skaņu celiņam. Tāpat viņa karjeras laikā saņēma uz daudz mūzikas balvas. Saņemot pirmo balvu jau 1970. Gadā bija ļoti patīkami. Mums tas bija negaidīti, un tas bija patiesi brīnišķīgi. Šī bija balva par mūsu pirmo albumu. Ziniet, Lielbritānijas galvenā mūzikas balva, kā arī Grammy balvas saņemšana, tie bija īpaši brīži. Mēs, grupa no mazā ciemtiņa Īrijā, nemaz nedomājām par kādām balvām. Ir dziedātāja gadu gaitā ir piedalījusies daudzos un dažādos projektos visā pasaulē. Uzstājusies uz vienas skatuves kopā ar virkni pasaules slaveniem mūziķiem. Cilvēkiem patīk mana balss, viņi to dēvē par neparastu. Tādēļ man aicina piedalīties dažādos projektos. Ir ļoti svarīgi attīstīt savu balsi un necensties dziedāt tā, kā dzied kāds cits. Kad es biju maza, ļoti vēlējos spēcīgu balsi, kā rock'n'roll grupās. Tomēr tad es sapratu, ka man ir sava balss, mans tēmers un galvenais ir to attīstīt. Kā sarunā ar Kurzemes televīziju atzina dziedātāji, mūzika nav vienīgā viņas dzīves skaislība. Mūzika aizņem lielāko daļu manā dzīvē. Daudzos un dažādos aspektos. Tomēr es mīlu arī mierīgu ģimenes dzīvi. Kad man ir kāda iespēja patīk būt sievai un mātei, vēl es ļoti mīlu mākslu, mīlu zīmēt un nodarboties ar sportu, piemēram, tenisu. Tomēr zīmēt es mīlu visvairāk. Mojai Brennanai ir brīnišķīga meita, ar kuru viņa kopā uzstājas un šobrīd strādā pie kāda interesanta projekta. I think I've been playing with her since... Mēs uzstājāmies kopā kopš tā laika, kad man bija 20 gadu, tātad 4 gadus. Myself and my daughter who is with me here we're actually for the last Es un mana meita pēdējā gada laikā esam aizņemtas Austrālijas televīzijas projektā. Mēs vietojam animācijas filmu. Mēs rakstām mūziku visām 26 epizodēm. Šobrīd mēs esam pie 20. epizodes. Šis seriāls būs redzams ēterā septembrī kanālā Netflix. Tur ļoti daudz mūzikas. Tādēļ es uzskatu, ka ir lieliski būt kā daļai no šī projekta, jo es arī daudz ceļoju un strādāju pie jauna albuma. Ešlinga dzīvusi muzikālā ģimene un jau kopš mazotnes apgūst dažādu mūzikas instrumentu spēli. Jā, patiesībā ir vairāki. Spēlē uz vēl vairākiem instrumentiem nekā šeit ir līdzi. Uz skatuves esmu kā dejojošs mērķiķēns, taču domāju, ka tas ir lieliski. Šis ir tradicionālās īru bungas, sauc par bodrānu. Kā redzējāt, mēs savā uzstāšanās laikā to spēlējam visi. Vēl ir arī sintezātors, ģitāras, kā arī pūšami instrumenti. Šī ir svilpe, īru tradicionālā metāla svilpe. Taču tā ir dažāda lieluma. Viss atkarīgs no tā, kādu tonalitāti vēlas dzirdēt.
Līdzās kopīgam darbam ar mammu, Ešlinga attīsta arī savu solo karjeru. Mana karjera sākās nesen. Savu pirmo albumu izdevu 2014. gadā, septembrī. Šobrīd es strādāju pie savu otru albumu. Ceru to izdot šogad. Stils, popmūzika un elektroniskā mūzika. Artūr Sanč, Diana Orhinovič, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija. Par negaidītu pārsteigumu vakar parūpējās Barons basketbolisti, kur Latvijas basketbola līgas kārtējā spēlē savā laukumā uzņēma mūsu Ventspils komandu. Rīznieks svinēja uzvaru 75-69. Ventspilniekiem pagalam neveicās pirmajā ceturdaļā, kurā nonāca iedzinājos ar 12 punktu deficītu. Lai gan cīņas galotnē Ventspilnieki veica aktīvu pakaļdzīšanos, tomēr panākt līdzsvaru nespēja. Nākamo spēli Ventspilnieki aizvadīs trešdien viesos Ogrē. Tikmēr Ventspils atklātajā čempionātā svarcelšanā savus kārtējos rekordus sasniedz Rebeka Koha. Pārspiedz sev piederošos rekordus gan atsevišķās disciplīnās, gan summā. Raušanā Rebeka pacēla 85, 88 un 90 kg, bet grūšanā attiecīgi 100, 104 un 108 kg. Līdz ar to summā sasniegtie 198 kg ir arī jauns nacionālais rekords. Nākamās sacensības Rebekai būs aprīļa sākumā gaidāmais Eiropas čempionāts, kas būs pēdējā iespēja pilnībā nodrošināt olimpisko spēļu ceļazīmi. Un turpinājumā par volejbolu, jo ir sākušās izslēgšanas spēles Latvijas Nacionālajā līgā, kur galvenie favorīti ir volejbola klubs Ventspils. Ventspils volejbolisti ar pārliecinošu uzvaru uzsākuši cīņu Latvijas Nacionālās līgas izslēgšanas spēlēs. Ceturtdaļa fināla pirmajā spēlē Ventspilnieki savā laukumā 3 setos pieveica Tauvas volejbolistus. Jau regulārajā sezonā Ventspils volejbolists pieveica Tauvas vienību abās savstarpējās cīņās. Tiesa ne bez grūtībām. Piemēram, pirmajā spēlē izdevās uzvarēt 1-5 setu cīņā. Tiesa te jāņem vērā arī fakts, ka tā bija Nacionālās līgas čempionāta pirmā spēle. Ja Ventspilnieki sezonas garumā sakrāja 38 punktus un pārliecinoši uzvarēja regulārā čempionāta kopvērtējumā, Tauvas komandai situācija bija diametrāli pretēja. Sezonas 15 spēlēs tikai 2 uzvaras un pēdējā vieta turnīra tabulā. Ceturtdaļa fināla pirmajā spēlē Ventspils uzvarēja 3 setos, tomēr tas nebūtu nenozīmē, ka Ventspilniekiem cīņa bija kā viegli pasteigta. Pirmajā setā izdevās uzvarēt pārliecinoši 25-14, taču nākamajos setos Tauvas volejbolisti izrādīja daudz sīvāku pretestību. Otrajā setā mainieki Ventspils volejbolisti uzvarēja 25-20, vēl sīvāku cīņu ritēja trešajā setā, kura galotnē nedaudz veiksmīgāk bija Ventspilnieku un uzvarēja ar 25-23. Ventspilnieku rindās 19 punktus guva Nacionālās līgas pēdējā mēneša labākais spēlētājs Kristaps Šepte, ar 13 punktiem atzīmējās Matīs Kaņeps. Pusfinālā iekļūst tā komanda, kas pirmā svinēs 2 uzvaras. Nākamā spēle notiks 12. martā Talsos, ja būs nepieciešama trešā spēle, tā notiks 13. martā Pārvenes sporthālē. Artūrs Anč, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija. Svētku sajūta garantēta. Biļetes Jūras vārti un biļešu servisa kasēs.